Zdes. Tilta pirmā. Es nezinu. Tā, vienu nolauzu, blin. Tas ir siltuma trases. Ai. Labo pusi. Pie kreiso. Tā, tā. Kā te gāžās iekšā. Jā, mēs te netiksim. Ātrums, lai es turēt mēģinu. Neko mēs nākam. Šitam rejam virsumu. Ļaģi. Aikam. Arī, labo. Nezinu, vai kamerā jūs dzirdat, ir tāda gaudojoša skaļa. Dzirdat? Nu, kamerā varbūt nedzird. Uzminiet, kas tas ir. Tas ir štropes, ar ko ir piesieta laiva. Mēs brauksim laivu. Un šodien ir 30. decembris. Tā kā brauksim, redzēsim, kā mums ies. 10 dienas atpakaļ bija ūdens līmenis ļoti spēcīgi uzkāpis. Vismaz brauksim pa mazu upīti. Domāju, pa mazu upīti braukt mazo juglu. 10 dienas atpakaļ bija uzkāpis līmenis. Nu, tad mums gan nesanāca. Nekas brauksim tagad. Vecgada vakarā varētu teikt. Vasarā tu nepabrauksi. Vasarā nepabrauksi. Viņa ir zema. Kaut gan ir esmu redzējis, ka tur kaut kāda mēģina braukt. No kurienes līdz kurienei, nezinu. Būs noteikti daudz šķēršļi mums. Bet nu kādreiz vajag, nevar vienmēr visi iet gludi kā pasolta. Tā kā tiekamies pie upes. Tā, nu ko? Mums plāni bišķiņi gan mainījās. Brauksim no Abzeses un Tažos. Nu, plāni mainījās sakarā ar to, kad laiks. Var aiziet, ka mums beigās varbūt pa tumsu jābrauc, lai nebūtu pa tumsu, tāpēc mēs te bišķiņ tā savādāk. Kā mašīna laigu nav nokrāmē, mašīnu nolikam. Laidīsim, man jau tur gaida. Man ir rekur jau gaida mūsu salātiņš. Ar manu galvu no stūrmani. Esam pie Abzes. Straumīte laba. Viens te kaut ko kramējās, kašājās. Bet jākramē mantas, jāsakramē. Neklēj ko labāk, ja rokas. Nu ko, kramēsimies. Brā, mēs braucām! Zem tiltā pirmā. Viņi kāpsim ārā, ja? Porša straumīte tāda. Blin, tagad surēt jāmācās. Cars. Es nezinu. Tā pirmiem svariem tikām. Tā, gondies, ka kamera nenorojās. Tā.
Ja baigi grūti tiem zāpiņiem stūrēt, brīdī. Kas tev ir? O, kur tagad? Kur tagad? O, nezinu. Ko tu nirdz airē davai, Ulin? Iešai man gandrīz pa pieri ar airē. Tā, vienu nolauzu, blin, kuļķi. Airē, airē, labo airē. Ar labo, labo pusi. Viss. Ne, neērējam baigi ātri. Pats, ka neesam arī. Uz krastu, uz labo krastu, uz kreiso krastu. Mēs esam tikuši līdz centram Estrāde, Tilts skola. Jā, braucam zem jaunā tilta. Vecais tilts izskatās gandrīz jaunāks par jauno tiltu. Tik vecais tilts. Tad būs jāieliek bildes vecās. Skola Suntažu. Vecā skola, jaunā. Stadions, skolas, priekšā redzam mājas ar... Vai, blī, neredzēju, kas zars. Tev vietu sauc par bābu. Ko tad?
par bārdu skakts. Bārdu skakts? Jā. Ir tāds stiltiņš. Ja tur pa labi. Tas ir siltumtrases. Mums teisīti laipi. O, kas mums tur būs? Kur mēs tur? Pa kreisi. Pa kreisi vai pa labi? Vai nu pa labi, bet uzreiz ar savu ir pa kreisi, ja mēs varam. Mēs tur netiksim koks pāri. Ai. Aire, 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 neturi to zāru, aire, mums taču tad var, vat loņi var mums apgāst. Aire, labo, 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 aire, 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 sīt, intensīvi, es varu... Jā, šitādi divietīgā nedar šitādiem. Pakreisi, ērējam! Pakreisi, bļā, jau pavēli! Jopte, bet mēs tur zarā iemoksim. Tā, labā pusi, labo pusi! Kreiso. Labo. Galvenais, man to kameru no pieres nenorauj. Haiku varējām nemaz neņemt īstenībā, es domāju. Nu, ko tad? Nu labi, tagad neko, bet es domāju, šitādiem īsiem paiku taču no koņot padzerties, jā. Nekur jau nestāsies, baigi neēdīsim. Kāds akmens? Es arī domāju, kā akmens. Kamera! Jā, jā, tāds. Ātrumiņš ir forš. Nē, to straumīt. Es nevēlēsim. Es straumēju nesīs. Laipa bijusi. Laipa bijusi ideja izlausta. Tā. Esmu kaut kā pulseni papis. Nā, pulsenis ir laivā ļoti labi. Uh-huh.
Tā, kas mums tur priekšā tagad ir pa škērsli? Te ārējam aizņa ātrumu, ir no koks, lai mēs pārlacam pāri. Oh! Tas ir koks no lūzes. Kādi baļķīši koki iekšā. Kā te gāžās iekšā. Un zarvas arī iekšā. Es teicu, pat joglā kādas klintes smukas smālainas. Nu jā? Nē, nu. Es kamerā komentēju, nu jā. Kā tur nāk brūnais. Tu skaļāk bļauj. Kreiso, kreiso, lai mums taisno. Tu tiec garām aizmugur, tev vēl nav tikusi garām. Ja jūs ir tās var sagriezt. Gāžās iekšā. Tāds sausiņš. Jā, neslaikam, mēs jau nekur netiksim. Jā, jā. Jā, jā, mēs te netiksim. Es tam iesnos atpakaļ. Nu ko, ērējam. Pastīties, kas mums tur tālāk darās. Es jau bišķiņ izlūkos, kur mēs varam. Kas? Tu tā sēda, man ar vajag kaut kā sēdēt. Viss ir dublējis mums tagad. Pagaidi. Ej tā. Tur ir tagad. Tur ir koks. Labi.
Nu jā, pa kreisi, blīd, sajauc puses. Re, ātrums, lai es stūrēt mēģinu. Nekur mēs nākam. Šitam mējam virsum. Ļaģi. Labi, kur uz tāds mieglis mīksts. Kreisā puse. Ai, ka mēs tagad esi kokas, stumies atpakaļ. Oh, kas! Dambīts ir, bet baigi foršiņš tāds. Nē, nu ja kas es jau kruto zāģi paņēmu, blin, līdzi. Padziet jau pamēģināt, kā viņš zāģējis par zāģē. Au! Airē, man jau nav kur airi ielikt. Tā ir miza. Aha. Miza, un apakšā vēl tās čūnas. Tāpēc papagailis kaut kāds. Tur šalts un tur šāds. Arī šņāds. Kaut kāds ar koks nokaltis. Baigi daudz nokaltis šie koki te ir īstenībā. Nu, re, kur otrā pusē redzēja arī mīza visa nost. Viens un otrs un trešais. Riktīgi daudz. Jā, jā, te ir riktīgi daudz viņas. Slaps, jā. Nu jā, bet tik tālu viņš ir izaudzis taču. Domā, ka tas mals nebija 10 gadu atpakaļ. Jā. Braucam. Nē, viss smiglā. Virtiņa. Labi, es turu. Ja reāli galva reip, skaties uz to straumi. Nē? Jūras slimība var noķert. Rupsi, gandrīz 11 km. 10 km stundā mums ātrums ir bļot. 9,4, 9,5 reķi, es neairēju. 10. Jā. Tāpēc krokodīvus, krokodīvus. Straumes ātrums apmēram. Nu, mēs paši airējām, jā, nu, apmēram, jā, nu, 5-6, kaut kad airējām. Nē. O, ar pīļas.
Tā, kreiso ejam. Taisni. Driftā jāiet. Labu, stūri, o, taisni. Vai gaira ir ritīgi, mēs šitā kūrnu uznesamies virsū. Nu, Stānis, mēs ar tava forši sagāst un apnāst. Jā, tu uzreiz aizmirst aireks. Bet sākums mums bija ekšanas un beigas ekšanas. Tiem tiltam krēt pa kreisi nāc. Mūsu šoferītis brauc jau pakaļ. Vai tur meties riņķī? Viņa te metīsies. Nu, labi. Čau! Ejiet skatīties ātri, kur krustāvs. Laiš! Jūs divi tā? Jā. Baigā upe, ne? Uzstāpējis. Baigi smukā vieta. Jā. Riktīgi, nu, kas, ka iebraukt ar mašīnu. Un tā zini, kāpēc vani nebrauca? Viņa gulti. Скажите, Порше.